Režisora Kārļa Leseņa jaunākais kinodarbs apgāztā mēnesi zīmē varēja būt tikai poētisks un padziļināts Latvijas musulmaņu kopienas portretējums, ja vien filmēšanas gaitā nebūtu noticis neparedzamais. Pirmkārt, viens pēc otra pazuda šie vietējie konvertīti, kas jau bija aizdomīgi. Un otrs tas, ka mēs jutām, ka mums arī ne visu stāsta, kaut kas tiek slēpts. Nu, un tad mēs bijām spiest arī mainīt to stilu no filmēšanas, kas bija. Matīs arī ierosināja, ka mēs esam nedaudz agresīvāki. Mēs ejam iekšā ar kameru jau ieslēgtu, uzdevam jautājumus. Arī tad, kad kā jau pasaka, mēs esam beiguši, mēs turpinām filmēt. Rezultātā tapis dokumentāls detektīvs, kura veidotāji, liekot kopā faktu puzli, atklāja, ka ar vietējo Latvijas musulmaņu kopienu saistīti cilvēki devušies karot uz Sīriju kaujinieku grupējuma Daīša rindās. Mēs mēģinām saprast to, kāpēc viņi ir aizbraukuši un kāpēc nekas netika darīts, lai to novērstu. Vai arī, nu, vai tiešām neviens neko neredzēja, ka viņi lēnām radikalizējas. Viens no mūsu filmas varoņiem, kas ir Mārtiņš Grinbergs, kas bija vienkārši puisis, kas dzīvoja laukos, sēdēja daudz pie datora, islāmu pieņēma vienkārši tāpēc, ka viņš kaut kur internetā kaut ko bija izlasījis, un ka viņu caur internetu viņš uzkodās uz āķi un viņu aizrāva līdz Sīrijai. Es domāju, ka tas var notikt ar ļoti daudziem cilvēkiem, bet ja mēs varam parādīt, ka tas tā var notikt, līdz to mēs varam arī tam sagatavoties, lai tas tā nenotiktu. 3 gadu garumā filmētais dokumentālais stāsts uzņemts Latvijā, taču tajā iekļaut arī kadri, kurus Kārlis Leseņš iemūžinājis Irākā, kadreiz strādājot zemeslodes karstajos punktos. Daudz filmas varoņi runā par to, ka nu, mēs nevaram spriest, tā viņi saka, mēs nevaram spriest, kas notiek islāma valstī, jo neviens nav bijis. Un tad mēs ieliekām šo skaidrs, ka tomēr mēs esam bijuši, nu, vismaz tūlumā. Mēs smieguši informāciju Latvijā. Zāne Brikmane, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.